Mīķels Rēdlis. Metiens, labs metiens Mīķeļa izpildījumā. Marozovs aiz vārtiem. Nikuļins metiens ribvārtu priekšā un pirmais pie atlākušās ripas Zaripovs. Skatāmies vēlreiz. Nikuļins. Kapanins netrāpa par ripu, bet pirmais pie atlākušās ripas Zaripovs. No pret viens. Nu, nepatīkams sākums. Nepilns 8 minūtes spēlētas. Kazaņš Agbārs vadībā. Nižovīgs labi nospēlē. Piespēlu metiens! Un nekā šoreiz Oļeks Sorokins. Sprukts. Daziņš! Metiens vārtī! Viens pret viens! Skatāmies atkārtojums. Nu, pilnīgi netraucēts paliek Mīķels. Ļoti veiksmīgi arī pēc Laura metiena atlec ripa. Sprukts. Piespēl vārtu priekšā, vārti, Lauris Dāziņš, bet sprukta piespēles. Ļoti ilgi nav izdevies, nebija izdevies Laurim gūt vārtus, nu tad šodien. Nu ļoti tur neveicinīgi Mukačovs nospēl, ne, Pervišiņš tas ir. Andrejs Pervišiņš, pieredzējušais Pervišiņš. Aktivizējušies viesi Marozovs, izgājiens vārti. Nosadz lielāko. Daļu vārdu šeit Sorokina apspēlē Marozovs. Ļoti precīzs metiens. Marozovam 18 gūtie vārdi, panāk viņš Spiridonovu un atgūst otro pozīciju labāko snaiperu sarakstā. Divu mūsējā vārdu priekšā, nu jāizdara metiens. Vārdu stāps! Zonā esam iegājuši. Čipuls Iguldens vārdu priekšā, Iguldens! Marozovs! Oslāda nospēlē bloķēm, neizdos tomēr bloķēt šo metienu un... Šeit ir kā sosisi gripa, bet tā nonāk uzreiz pie Ilis Nikuļina. Iespējams pieaugums ģimenē, tiek būtīgi nezinu, jo šīs zesi tāds galviņas. Hosa, vēlies metiens ribulētu priekšā! Cīņi turpinās par ripu sitiems, par ripu un izrīt metiem. Piespēl Hosa, metiets! Un ripa nav piesta, nu tagad ripa ir piespiesta. Pesonens tomēr pirmais pie ripas. 2-1, Vīstavs pretuzbrukums, kas jau nav sen vārti, 2-4. Jākaps Rēdlis. Neaptur ripu, neuzspēja atgriezties aizsardzībā un kas Jonavs viens pats vārts priekšā. Sprukts, tieši tā sprukts, mediets! Un tomēr Vehenens, nu lieliski Jānis Sprukts nospēlē.